Nu, atbrauc atpakaļ uz to gulvu, te kaut ko, nu, gribēju paskatīties kaut kāds mājas vai kas, bet tagad, nu, stress noķēra nenormālāk, un, nu, pilnīgi rokas sāk drebēt. Ei, jā, nu, te visādi, nu, šitie, te sūdu uzraks, zin kā, tur kaut kāda augšā, tur kraft shops, nu, kaut kāda sūdu veikals un tam līdzīgi, un viss. Un tagad es nezinu, tā nevar būt, nu, ja tā ir sakritība, var sakot, Hektors, kafe un varf. Kaut kur kafejnīca ir, Hektora kafejnīca uz kaut kur, es pat nesaprotu, kur. Labi, ir es tagad skrienu, jo tagad šobrīd tiešām, nu, ja šitā būs, nu, visu Austrālijas brauciens ir iz... Nu, nahuj to gulvu, varat nebraukt uz šeienu, zini, tikai nērus sabojāja tagad, bļāviens. Aizai atrad, jā, izrad, nu, ir Hektora kafejnīca, es ieju iekšā, jā, man tur tāda vecena, nu, jā, un meitenes, samērā, nāk pretim, oh, hi, how are you? Es saku, jā, I'm brilliant, is okay, es saku, tu Hektors. Viņa tagad, nu, sorry, what, es, nu, zini, kā, nu, nav izruna, es saku, tu Hektors, please. Viņa saka, kas ir Hektors, nu, nejoko meitenīt mīļā, jau pulkstens ir 2 dienā, es zinu, kā skaidrā joptojumā, nu, nevajag šitāds jogas zīt, zinu, kā iepļaušu, nu, pēc tam pamzīrēsimies tur, zinu. Viņa tur kaut kādu, viņa nezinu, kas ir Hektors, es viņu zinu, kā paņem, es saku, iznāc dārga ārā, es saku, reku, las kafēnīts, Hektors, es saku, I need, jā, man vajag divus Hektors, nu, gāz iekšā. Viņa tagad ķipa, sapratu, jā, ved iekšā, nu, es jau visu, zinu, kā jau drēbu, nu, normāli, un tagad ieved iekšā, jā, viņa saka, nu, ko te ieliet, es saku, bļēd, nu, atkal atgriežamies pie sākuma, saku, Hektors, divus ielē vienu, nu, zinu, kā uzreiz, nu, viena nav jēga, tur sāk nemaz, viņa tagad saka, mums nav Hektors, saku, to hujēla vispār, nu, tu vispār rubī, ko tu runā, viņa tagad, zinu, atkal tur sāk mirkšināt kaut ko taisīt, liels acs, Dievs mans liecinieks, es mēģināju izbēgt no konflikta. Goda vārds mēģināju izbēgt no konflikta. Viņi saka, mums nav Hektors. Es saku, jā, es pārprasīju, are you sure? Viņa saka, jā, I'm sure. Es vēlreiz pārprasu, kas nav tipiski man, es vēlreiz prasu, mīļā meitene, are you sure, you don't have Hektors? Viņa saka, yes, I'm pretty sure, I don't know what is Hektor. Nu, tai brīdī, nu, piedod, nu, jebkurš savu cienošu vecs būtu pīsts pa degu. Nu, es neesmu nekāds izņēmu, es vilku pa šnobeli, bļā, nu, tur pakau pa gaisu, nu, viņi tur tagad palika guļot, nē, nu, bet es tā maigi, ķip, nu, sievieti tomēr nesatīs, zin, kā nav visu spēku. Tur kaut kā divi apmeklētāji, tie tur apgās galdiņi, sāk kaut ko spiekt, izskrē no virtuves kaut kāds pavārs. Tagad, kas te notiek vispār, tie divi tur drebošam rokam rādu uz mani, es saku, ko jūs uz mani rādat, rādiet, kur, zin, kā Hektoru var ieliet kaut ko tādu. Tie tur, tas kaut ko ļergs, visi es jau esmu, nu, kā saka, vilciens izkustējies. Nu, tagad mēģina apstādināt lokomotīves, dan, vārds sakot, palikt 4 guļot, bet, nu, nērt, reāli nērti, nu, zin, kā konflikts, pilnīgi ne no kā konflikts nobriet. Labi, ir visi, es tagad maudz projām, tāpēc, ka es jūtu, ka labi, nebeigsies tulti jau pēc kaut kādas pusstundas, viņi sāks atžirkt, nu, es tur durs it kā pievēru, nevienam nevajadzētu nākt iekšā. Bet drošības pēc, nu, laicīgi jātinās un noņem cepuri arī, lai man neatpazīst. Tā kā viss jā, ja es braucat uz gulu, nu, te nav ko darīt, jā, ja tie ir pa Hektoru, nu, kaut kādu tiltu skatīties vai ko, nu, kam on, priekš kam tas ir vajadzīgs. Nu, labi ir tā, tad vārds sakot, nu, gulvā nav ko darīt.